atceros apmēram gadu, mēs jauniešu vakarā mācījām par žēlsirdīgo samarietu lasījumu, ko jūs dzirdējāt no rīta, ko māte lasīja. Mēs bijām beiguši runāt, mācīt. Vakar oficiāli tā ir noslēdzās, un arī Lutars, draugs sludinātājs, bija starp mums. Viņš izgāja ārā, un priekšā stāv vīrietis, ka pārsist galvu. Jātri un policija, viņi gatavi viņu vest uz slimnīcas, bet viņam nav, ka viņam samaksā. Viņš lūdzu, vai mēs viņam varam aizdot 5 eiro, lai viņš var braukt slimnīcu. Gunteram tajā brīdī nebija 5 eiro, viņš ienāk, viņš jautā mums, vai kādam bija 5 eiro. Un Amandai bija 5 eiro, viņa iedeva. Viņu aizved, un mēs šeit visu domājam, kas tikko notika. Mēs runājam par žēlsirdīgu samariju, par vīru, kurš ceļ malā tika sasists. Un tajā pašā laikā viens mums te pateiz loga, bet tie, nezinu, kādā veidā pārstas galvu un stāstā ir cilvēks, kuram ir nepieciešama palīdzība. Un tur ir cilvēks, viņi iet garām, viņiem ir iespēja vai izvēlēties, vai nu parādīt palīdzību vai nē. Un mēs tieši tajā brīdī arī, nu, pēc šī vakara tiekam nostādīt tādā pašā situācijā, izdarīt izvēli, palīdzēt vai nē. Interesanti, kā Dievs dod iespēju praktizēt uzreiz to, ko mēs esam mācījušies. Pāris mēnešus atpakaļ es braucu uz prieku, lai vadītu fitness treniņu. Un šajiem treniņiem parasti beigās ir mums tāda, mēs esam saucam 5 minūti. Laiks, kur mēs atcildot muskuļus, es daros kādā patiesībā no Bībeles, no Dieva vārda, lai jaunieši aizējot var ne tikai būt viņi girnājuši savu miestu, bet arī prātu un sirdu. Un es tajā reizē arī biju sagatavojis tādu īsu uzrunu par žēlsirdīgo samarietu. Un interesanti, ka šajā reizē es pat mazam netiku līdz šī uzruna, jo treniņu vidū galvenajā daļā Amanda savainot celi. Un man bija izvēle vai nu teikt, lai viņa zvana mammai un risina šo situāciju, vai nu pārtraukt tās lietas, ko es darīju, un pievērst ar šī vajadzība. Un mēs aizbraucam uz traumpunktu, man bija iespēja atrast priekulēt traumpunktu, un izrādās viņš strādā, un bija cilvēki. Un es biju gatavs arī samaksāt, bet par mums apžēlojās, neprasīja naudu, viss bija kārtībā. Es aizvedu arī Amandu mājās, uz mazgrāmatas pēc tam. Ko es ar to visu gribu teikt? Nemāciet un nerunājiet par žēlsirdīgo samarietu, ja tomēr Amandu. Divas reizes tā nav sakritība. Bet ja nopietni, es apzināt izvēlējos tieši šodien runāt par žēlsirdīgo samarietu, neatkarību no tā, vai Amanda šeit būs vai ne. Jo, ja Dievs pēc tam, kad kaut kas tiek mācīts, nekavējoties dod mums iespēju to praktizēt, manuprāt, tas ir kaut kas svarīgs. Tad iespējams tā ir viena no prioritātēm visu to daudzo lietu sarakstā, kuras mums kā draudzei un katram individuāli ir jāva. Un tāpēc šodien līdzību par žēlsirdīgo samarietu. Iespējams, ka kādu no jums šo stāstu, šo līdzību dzirdēju šo simtiem reižu, varbūt kāds vispār nekad to nebija dzirdējis. Lai vai kā es ticu, ka katrs ik viens no jums varēs paņemt kaut ko līdzi sev šajā dienā no šī stāsts, no šīs līdzības. Bet pirms mēs tajā iedzīvinājamies dažas lietas, kas mums jāsaprot. Pirmkārt, tā ir līdzība. Tas nav reāls stāsts, kas ir aprakstīts Bībulē, bet tā ir līdzība, ko Jēzus stāsta kā atbildi uz kādu jautājumu, ko viņu uzdev rakstu mācītājs. Līdz ar to mēs varam pieņemt, ka patiesībā Jēzus šo stāstu ir izdomāts. Nav izslēgts, ka šis stāsts patiešām ir kaut kā noticis, un viņš šo stāstu izmantoja kā ilustrāciju, bet tā ir līdzība, nevis stāsts, tā ir ilustrācija. Bet vai man tas ir izdomāts stāsts vai nav? Fakts ir tāds, ka šis stāsts turpmākajā pasaules vēstures gaitā ir kļūst par žēlsirdības paraugu, par etalonu. Un tas lielāko daļu no mums ir ietekmējis vairāk nekā mēs paši domājam. Piemēram, mēs teicu zinām, ka Amanda ir autoritāra apliecība, mammas izlūgta. Kam no jums vēl ir autoritāra apliecība, un jūs varat pacelt rokas? Jā, aptveni pusē. Pasaulē droši vien vairāk nekā pusē. Lai saņemtu to, viena no lietām, kas mums visā tajā garajā procesā ir jāizdarīt, ir jāiziet pirmās palīdzības kursus, vai ne? Jūs zināt, kā sauc šos kursus? Jā, tautā to sauc par
samariešu kursiem. Par samariešu kursiem to saucītos rīko biedrība Latvijas samariešu apvienība. Un kā ir paši raksts savā mājaslapā, tad Latvijā samariešu apvienība ir viena no lielākajām nevalstiskajām organizācijām, kurai nodarbināt vairāk nekā 600 algotdarbinieku un ap 300 brīvprātīgo. Bet tas vēl no viss. Latvijas samariešu apvienība ir biedrs vienā no lielākajām pasaules palīdzības organizācijām, kas saucas Samaritan International, ja tulkojumā tas būtu starptautiskie samarieši. Un šajā starptautiskajā samariešu organizācijā, kas apvieno samariešu apvienības no citām valstīm, ir vairāk nekā 3 miljonu biedru, 130 tūkstošu brīvprātīgo un ap 30 tūkstošiem algotdarbinieku. Un tās pirmsākuma ir meklējami 1988. Gadā Vācijā, un toreiz kā 4 amatnieki Berlīnē izveidoja organizāciju, kuras mērķis bija apmācīt industriālo uzņēmumu strādniekus pirmās palīdzības sniegšanā. Lai rodoties nepieciešamībai, cilvēkiem būtu iemaņas un varētu palīdzēt citam. Respektīvi, ja darbā kādam kaut kas notiek, tad ir kolēģis, kurš var palīdzēt uz sniegt pirmo palīdzību. Interesanti, no kuriem šī organizācija ņēma savu nosaukumu? Kuriem iedvesmojās? Samariešu. Cik tālējošs efekts vienai 6 pantus garai Jēzus liecībai, kas ietekmē mūsu no šo valdību. Un es ticu, ka šis stāsts ietekmēs, ka šī ietekme neapstāsies tikai pie autovadītāja apliecības iegūšanas. Tāpēc iedzināsimies tajā nedaudz vairāk. Un kā mēs lasījām Lūkas evaņģēlija 10. Nodaļā, sākot no 25. Panta, tā situācija ir sekojoša. Un redz, kāds rakstu mācītājs piecēlās, un viņu, tas ir Jēzu, kārdinādams sacīja. Mācītāji, ko man būs darīt, lai iemantot mūžīgo dzīvību? Bet viņš, tas ir Jēzus, to sacīja, kas tā baustībā rakstīts, kā tu tur lasi? Viņš bija rakstu mācītājs, man vajadzēja zināt. Un tas atbildējums sacīja, tev būs Dievu savu kungu mīlēt no visas savas sirds, ar visu savu dvēseli, ar visu savu spēku un ar visu savu prātu, ja nemaldos, tas pirmais pausies, un savu tuvāko kā sevi pašu. Un viņš tam sacīja, tu pareizi esi atbildējis, tad dari to, un tu dzīvosi. Bet viņš, gribēdams attaisnoties, sacīja Jēzum, acīm redzot, viņš tā nedarīja, kā tu ir rakstīts. Kurš tad ir mans tuvākais? Tad Jēzus atbildējums sacīja, kāds cilvēks gāja no Jeruzalemes uz Jeriku un krita laupītāja rokās. Mārtiņš Luters raksta, ka Jēzus laikā šis ceļš no Jeruzalemes uz Jeriku un atpakaļ tik dēvēts tautā par asins ceļu. Dēļ laupītāju izvietojām asinīm. Redziet, tas bija savs tūkstnešains un akmiņains 29 km garš ceļš, kas vijās cauri kalniem, kalnu grēdām. Vietām tik šausti guļošiem cilvēkam būtu jāpārkā pāri, tur pat nebūtu vietas, kur jau apiet atpār. Ideāla vieta laupītāju slēpņiem, bez iespējas aizmūt. Es nezinu, jūs esat dzirdējuši, bet Rīgā ir tāds rajons, ko sauc par no skaču. Saka, viens no bīstamākajiem rajoniem, ka šādienas laikā var būt pat degunu. Un tur ir Maskavas iela iet cauri. Un es atceros, ka es mācījos vēl Baltijas pastorālajā institūta, tad viens no maniem kursbiedriem teica, ka šajā rajonā esot tāds tunelīts, kur augšu ir dzelzceļš, apakšā var iziet cauri, ko sauc par garderobu. Es nozīmē, ka tu vienu gal iekā iekšā, tur tev sagaidīja krievu varas, un tu izgāji ārā, bez jakas, varbūt tās bez maku telefonu, tā kā no garderobas. Ceļu no Jeruzalemes uz Jeriku nesauc par garderobu, to sauc par asins ceļu. Kā mēs 30. Pantā lasam tālāk, tie tam noplēsa drēbes, sasita un atstādam viņu pusmirušu guļam aizgāju. Varbūt šis jūtas tik piekauts līdz besamiņai. Varbūt viņš bija pie samiņas, bet viņš bija tik ļoti sasis, ka viņš nevarēja paustēties, ka nebija spērkos piecelties. Jebkurā gadījumā tā viņš tad palika guļot. Mēs lasām pusmiris. Tas vairs nav nozakts maks vai iPhones. Šim cilvēkam guļot vietā
bez iespējas patvērties no karstas dienas saules vai vakarā no naktī no sāla, kas valdīja vietā. Patiesībā tas bija dzīvības un nāves jautājums. Bez cita iejaušanās, principā, viņam ir garantēta nāve. Un tad kaut kas notika, mēs lasām tālāk 31. un 32. pantā, bet nejauši, kāds priesters gāja pa to ceļu, pa to pašu ceļu un ieraudzījis. Viņš aizgāja garām. Un tāpat arī kāds levīts nāca ar to vietu. To ieraudzīja, bet aizgāja garām. Kas bija priesters, kas bija levīts? Redziet, priesteri un levīti, tie bija dieva kalpi, kur kalpoja templī. Redziet, templis bija vienīgā vieta šīs pasaules, kur pēc jūra izpratnes bija fiziski dieva klātbūtne. Tā bija vienīgā vieta, kur varēja pielūgt dievu, vienīgā vieta, kur varēja sastapt, kur varēja pienest ugunu, cits vietas nebija, viņš māja vai templī. Un priesteris bija starpnieks starp cilvēku un dievu. Tas bija ļoti svarīgs uzdevums. Priesteri pildīja dažādus templi, rituālus, pienestiem un upurs no cilvēkiem. Priesteru pēcnācēji varēja tikai kļūt par priesteriem, bet viens cits nevarēja kļūt par priesteriem. Viņam bija jābūt veselam, bez nekādas vainas līdzīgākiem upuriem, kas tika pienest dievam. Arī levīti kalpoja templi. Arī viņa uzdevums nebija tik svarīgs, bet viņa joprojām kalpoja templi. Levīti bija viena no 12 Izraela ciltīm. Tā bija izredzēta cilvēks. Izraela kalpoja bija izredzēta, bet Levīti bija vēl izredzētā. Un kāds bija Levīti uzdevums? Viņi apsargāja tēpļu vārdus, piedalījās upurkaušanā, spēlēja mūzikas instrumentus, dziedāja tad, kad templī notika pielūgsmes laiks. Varētu teikt, ka Dievam nebija tuvāk stāvošs cilvēki par priesteriem un Levītiem. Tie bija viņi kalpi. Taču mēs redzam, ka viņi apdīvi paiet garām bērnās nonākušanu tautiet. Liekas, kurš gan cits, ja ne Dieva kalps. Varbūt tās uzreiz nebūsim tik nosodoši, jo iespējams, ka mēs rīkotos tāpat. Priesteram un levītam tomēr bija savi iemesli. Varbūt šis guļošais vīrs patiesībā izlikās par cietušanu pie viens no laupītājiem. Un apstājoties palīdzot viņam, patiesībā no slēpes, no slēpes, no slēpes, jau kā citi, un šis levīts vai priesters jūt par upuri. Varbūt viņš tiešām bija cietušais, bet viņš jau bija miris. Un redziet, pēc Mozus valstībā Dieva dota likuma, priesters nedrīkstē nonākt saskarsmē ne ar mirušu dzīvnieku, bet cilvēku. Jo tajā brīdī viņš kļūt nešķīsts, un nešķīsts nevar kalpot templī Dieva priekšā. Tas nozīmē, ka viņam būtu atkal jāiet šķīstīšanās rituāli, jāmazgājās vai jāupurē vai vēl viss kaut kas. Viņš nedrīkst nonākt saskarē ar kaut ko mirušu. Viņam kā bija savi iemesli, diezgan nozīmīgi iemesli, tomēr Dieva dēļ, sevis dēļ. Un tā mēs lasām tālāk 33. un 34. pantā, bet kāds samarietis savu ceļu, tuvojās viņam un viņu redzot sirds tam iežāvoties. Piegājās viņš pārsēviņu vārtas, ieliekams tajās eļu un vīlu, pēc tam viņš to cēlu uz savu lopu, to aizved mājvietā un to apkopu. Tiem, kur tajā brīdī klausījās šo Jēzus līdzību, tas bija kaut kas šokējuši. Samarietis, kurš palīdz jūdam, kaut kas neiedomājums. Jo Bīblē mēs vairākārt varam lasīt, ka samarieši jūdiem nesagājās. Un šis maiņa teiktais nesagājās patiesībā nozīmē, ka viņi ienīgi viens otru. Nu tā līdz mugurkaulam. Bet kāpēc? Lai to saprast, mums ir jāatgriežās vēl vecās derības laikā. Redziet, es nezinu, cik daudz jūs pārzinat veco derību, bet mēs varam lasīt, ka Dievs izved Abrahamu no vietas, no savas zemes un apsolīja viņam pēcnācēs tik daudz kā zvaigznes jūras smilti un jūras krastā smiltis. Dot viņam savu zemi, būt par svētību citām tautām, viņam piedzīvot pēc tam mazbērns, Jēkabs, kuram vēlāk Dievs vārdu Izraels, Izraelam piedzīvot 12 dēli, un šie 12 dēli kļūpa 12 ciltīm, kurus vēlāk Mozus izved no vecības Ēģiptē, un tālāk jau Mozus pēctecis Jozuā ieved Kanāna zemē, kas bija tā apsolītā zeme, kur viņi iekaroja, tālāk sadalīja šo zemi, katra cilts izvietojās savā vietā, Lūk, Izraela tauta dzīvo apsolītajā zemē.
Bet Izraela tev atkal un atkal neklausīja Dievam. Kaut kādā brīdī viņi pat sašķēlās. Un apakšā esam rādīšu, kā stāvētais stikla. Ja? Apakšā bija Jūda un Benjamīns, divas cilts. Viena liela, otra ļoti maziņa. Un tālāk visi desmit pārējās virs viņiem uz ziemeļiem. Tur bija, principā, divas valsts izveidojās. Apakšējo sauc par Jūdu un augšējo par Izraelu. Pravieši atkal un atkal brīdināja gan Jūdu, gan Izraelu, par to viņi neklausīs Dievu un saņems sodu. Viņiem bija vienalga. Un galvā Dievs viņus sodīja. Un no ziemeļa austrumiem Asirijas impērija iekaroja Izraelu. Un līdzīgi, kā tas bija padomu laikā, kad latvieši tika aizvesti Sibīriju, tika ievesti Krievi iekšā, tāpat arī Izraela tautieši kaut kā tika izvest ārā, vien vietā atbrauc citi, un laikam ejot viņi samaisījās, precējās, samiksējās, dzimt pēcnācēji. Ej, tu sazini, kas līdzīgi, kā es latviec Ukraiņu uzvārdu, kuram tēvs ir Krievs. Un tā viņi tur dzīvoja samarieši. Samarijas pilsēta. Savu padarīšanu, savu valdīšanu, pavadījot projām divu tautu. Apakšā Jūda ne ar ko neatšķirās. Vienīgi atšķirīja tā, ka viņiem bija galvas pilsēt Jeruzālē, prātinās templis, Dievu klātbūtu, bet arī viņi neklausīja Dievu. Un Dievs tāpat viņus nedaudz vēlāk sodīja, nāca Nebukadnecars ar Babilonijas impēriju, pēc tam vēlāk Persijas impēriju, un arī nograva tempļu mūrus, nograva Jeruzālēmas mūrus, izved ārā, šo tautu, bet 70 gadiem Dievs ļauj šī tautajā atgriezties. Interesanti, ka kādi teologi saka, ka viņi jau neko īpaši neatšķirās, viņi tāpat sajaucās ar citām tiešām. Bet viņu acīs samarieši bija kļuvuši par nodarējiem, jo Dieva likums bija nejaukties ar citām tautām, neprecēties citām tautiem, palikt kā saka tīrasim. Samarieši to nepaklausītam, Jūdi it kā paklausīja. Jūda acīs samarieši bija nodevēja. Un atgriežoties, tad, kad viņi sāk atjaunot templi, samarieši nāc un piedāvāja savu palīdzību atjaunot. To mēs varam lasīt Ezeras grāmatas 4. Modeļā, Jūda atteica. Viņiem tāda palīdzība nevajag no šādiem cilvēkiem. Samariešiem tika liepti pieejas pie templi, pie Dievu, ko viņi varēja darīt. Viņi uzcēla savā kalnā savu templi, kur viņi pielūdz Dievu. Un tieši tāpēc vēlāk, mēs varam lasīt Jāņa jau 4. Nodaļā, kad Jēzus satikās ar samarietu. Pirmkārt, samarieti bija šokēti, ka vispār viņš viņiem kaut ko lūdz. Ūdeni pacerties. Viņš vispār viņi runā. Un otrkārt, mēs tālāk lasam, viņa bija šis jautājums. Jūs sakat, ka Dievs ir jāpēlots tajā kalnā, mēs sakam, ka šajā kalnā nāks Mesija, kurš mums atklās, kur tad īsti ir jāpēlots Dievs. Uz ko Jēzus viņa atbildēja, nāks diena, kad jūs nepielūksim Dievu ne Jeruzalemē, ne tajā kalnā, bet Dievs īsti pielūdzē pielūdz Dievu svētā garā patiesība. Viņš runā par dienu, kad nāks svētais gars un vairs nebūs templi, kur māja Dievs, bet katra viena sirdī, kur iemājas svētais gars. Interesanti, Jēzus laikā, kas bija noticis šo teritoriju, augšā bija uz ziemeļiem Galilēja, kura tad tās Nācerete, Galilējas ezers, kur dzīvoja Jēzus, kurš izraudzīja mācekļus, kurš pārināja 5000 daudz notikumiem, kur mēs lasām Bībulē Galilējā. Pa vidā bija Samarija, un apakšā bija Jūdeja, kur bija templis, visa rakstu mācītāja farizēja, visa tā elita, kas dzīvoja. Un kā mēs zinām, Jūdejiem bija vairākas reizes gadā jādodās uz templi, lai svinētu svētkus, lai upurētu. Jūdi tik ļoti neieredzēja samariešu, ka pat negāja caur šī teritorija, lai tiktu templi, un gāja kaut ko pa malim. Arī caur kalnu grēdē. Un tieši pēdējais posms bija no Jērikas uz Jeruzalemē, ko sauc par asins ceļu. Un tieši tāpēc šis līdzība Jēzus klausītājiem bija tik šokējoši, jo viņa izpratnē visticamāk šie laupītāji, kas uzbruka Jūdam, bija samarieši. Jo tā bija realitāte, samarieši uzbruka Jūdas vecēniekiem, kur gāja par šo ceļu. Bet šeit pavērsties. Cilvēks, kurš izrāda palīdzību Jūdam, ir samarietis. Jūdiem bija tas kaut kas bija ārpus viņa izpratnes. Tā vietā samarietis Jūdu ievainieks parāda žēlsirdību. Vai jūs zināt, kāda ir atšķirības tā žēlsirdība un žēlsirdība? Angļu valodā ir divi atšķirīgi vārdi, ļoti iegulies atšķirības. Ir grace un ir mercy. Latviešu valodā ir tāda piņķerība,
tā vienkārši mēģinot izskaidrot žēlastība, tas ir tad, kad tu saņem kaut ko, ko tu neesi pelnījis. Žēlsirdība ir tad, kad tu nesaņem to, ko tu esi pelnījis. Piemērs. Tad, kad es biju maziņš, man tika teica, ka, ja es būšu nepaklausīgs, tad salavēt Ziemassvētkos atnesīt žagars. Un, protams, ka es biju nepaklausīgs. Izņemot Ziemassvētku vakarā, kad es atcerējos par to, un es centos palīdzēt mammai, un tad viņa teica, es taču biju paklausīgs, vai ne? Es biju pelnījis žagars. Bet katru gadu tā vietā es saņemu dāvanas. Tā ir žēlstība. Es saņemu kaut ko, kas nebija pelnījis. Žēlsirdība. Iedomājieties, karaļvalsts ķēniņš, kāds pavalstnieks ir izdarījis noziegumu kaut ko nozadzis, pēc likuma viņam pienākās, nezinu, rokas nocirša. Un tagad pienāks sots, BND pacels cirvi, un karalis saka, stop, es tevi atlaižu, neizpildīsim šo sodu. Viņš bija pelnījis šo sodu, viņš pārkāp likumu, bet ķēniņš viņam atlaiž šo sodu, tā ir žēlsirdība. Viņš nesaņēma to, ko viņš bija pelnījis. Ja? Ņemot vērā naidu starp jūdiem un samariešiem, šis sasistais guļošais jūds bija pelnījis, ka samariets viņu atstāv. Taču šis samariets nedeva viņam to, ko viņš bija pelnījis. Viņš tad parādīja žēlsirdību, tāpēc to sauc par žēlsirdību samarietu. Turklāt viņš tam parādīja tālējošu žēlsirdību, kas nebeidzās tikai tajā dienā, Jo mēs tālāk lasam 35. Pantā, bet otrā dienā izņēmis divus denārijus, tas iedeva to saimniekam sacītams kop viņu, un ja tu vēl kaut ko izdosi atpakaļ nākdams, es tev to atdošu. Viņš to turpināja rūpēties par to. Varbūt tas ir kaut kas, ko liek taisa ausa pēc tam, kad mēs būsim izdarījuši pārtības pārtības un labdarības tirdziņā iegūtiem līdzekļiem. Redziet, Atšķirība starp diviem pirmajiem garām gājējiem un samarieti bija sekojuši. Priesteris un levīts sev uzdeva jautājumu, ja es apstāšos un palīdzēšu, kas notiks ar mani? Taču samarieti sev jautāja, ja es neapstāšos un nepalīdzēšu, kas notiks ar viņu? Tā ir kristietības esence. Kristietības būtība, tās kodols. Nevis vai tu esi piedzimis kristiešu ģimenei, vai tu esi uzaudzis baznīcā, vai kāda kalpošana tev ir. Nē. Tas viss ir butaforija, ja tu uztraucies un rūpējies par sevi vairāk nekā par citiem. Egoisms un kristietība ir pretstati. Bet vai jūs pamanījāt, ka šajā stāstā, patiesībā pēc stāstu, Jēzus nemaz īsti neatbild uz rakstu mācītāju jautājumu. Tad, kad tas jautā, kurš ir manas tuvākais, tā vietā Jēzus izstāsta līdzību un atbild ar pretjautājumu, kā viņš bieži to mēdz darīt. 37. Pantā rakstīts, kurš no šiem trim cilvēkiem tev šķiet tas tuvākais bija tam, kas bija krīts kalpītāja rokās, Jēzus jautāja. Un rakstu mācītājs atbildēja, tas, kas viņam žēlsirdību parādīja. Tad Jēzus to sacīja, nu tad ej un dari arī tu tāpat. Cik dzīve patiesībā ir Jēzus atbildi. Kad viņam jautā, kurš ir mans tuvākais, kuri tad ir tie, kuri man būtu jāmīl tikpat stipri, kā es mīlu Dievu? Jēzus atbildi ir, nav svarīgi, kas ir tavs tuvākais. Svarīgāk par to ir, kam tu esi tuvākais. Un tavs tuvākais būs ik viens, kam tu izvēlēsies parādīt žēlsirdību. Ik viens, pie kura tu apstāsies un kur tu ievēros, tavs tuvākais ir ik viens, kur tu pats izvēlēsies. Redziet, šis stāsts nav tikai par žēlsirdību samarietu. Šis stāsts ir par katru ikvienu no mums. Taču pārvisam, manuprāt, šis stāsts ir par pašu Jēzu. Viņš ir žēlsirdīgais samarietis, ar kuru cilvēks nesagājās, kuru pasauli ienīst. Taču viņš sev uzdeva jautājumu, ja es neiejaukšos un nepalīdzēšu, kas notiks ar viņiem?
Mēs ļoti labi zinām, kas ar mums notiek. Mēs mirdami mirstam, kā rakstīts Bībeles pirmās tavas pusēs. Tāpēc Jēzus atstāja visu savu godību, komfortu, un nedomādams vispirms par sevi, kādā klusā naktī nonāca šīs pasaules kā bezpalīdzīgi bērniši. Lai glābtu mūs, un mēs varētu dzīvot, kā šis sasistais vīrs ceļmalā varēja dzīvot. Kurš to būtu domājis? Kas stāsts par žēlsirdīgo samarietu patiesībā ir uz Ziemassvētku vēsts. Un man lūša šajā brīdī Dievam ir, lai Kristus katram ikvienam no jums, kuri viņam vēl nesako, atver acis saredzēt un pieņemt viņu žēlsirdību. Un tiem, kuri viņam seko, tur ir pazemību un pašaizliedzību, mīlēt citus ne mazākā mēs mīlam paši sevi.